Smai, un tad, ja pasardies jāiet ir uz skolu vai darbu skolu, ne, bet uz darbu noteikti nākamajā dienā kādam ir jāiet. Tiem rīdziniekiem, kuriem ir pasta kastītes, tagad jūs varat pacelt rokas visi tie, kuri kaut kad pēdējā laikā ir saņēmuši savās pasta kastītēs sūtījumu ar diezgan skanīgu nosaukumu Tavarīga. Šāds sūtījums esot ļoti daudziem iekrits pasta kastītēs, nu dažiem latviešu valodā, dažiem krievu valodā. Nu un tie, kas ir saņēmuši latviešu valodā, tie, kas ir krievu valodā, nu ir pilnīgi vienalga laikam, bet palasot, kas tur rakstīts, cilvēki saka, nu kaut ko nevar saprast. Cilvēkiem ir radušies jautājumi, teiksim tā. Un tāpēc raidījums bez tabu, protams, devās noskaidrot, ko tad īsti par to visu var teikt pats Rīgas mērs, Nils Ušakovs un arī dzenu cilvēki, kuri šo to saprot no politikas. Jūs pa tādu bukletu Tava Rīga esat kaut ko dzirdējusi? Kaut ko esmu dzirdējis, bet neko neatceros. Tas nosaukums, kas tur varētu būt rakstīts? Nezinu, ziniet, es tādus nelasu un man tādi neinteresē. Tur smuki ir bija rakstīts. Es viņš ipalasījuši nosaukuma. Visu mēs ielasījusi. Nu tā ir, kā viņš grib, lai būtu smuki viss tā, tīri un viss tā. Bet kā jums šķiet, tas ir saskaņas centra izdevums, jeb Rīgas domas izdevums? Vai es nepaskatījos, nepaskatījos gan. Es domāju, ka tas Rīgas domas izdevums. Es negalvoju. Tu raksti par to, ko saskaņas centrs bija izdarījis pa visu šo gadu, nu, pa visu šo laiku, kamēr viņi ir Rīgas doma. Tas nozīmē, ka saskaņas centrs raksta par savus partijas panākumiem Rīgas domē? Jā, tieši tā. Kā jums šķiet, tas ir tīri šī saskaņas centra partijas tāds buklets, vai tas ir tomēr saistīts ar Rīgas domi? Oi, ziniet, vot uz šo jautājumu diez vai varu šo atbildīt, diemžēl nezinu. Es tik smalki nesekošu politikai, jā, tāpēc arī nevaru jums atbildēt. Zināšanas par bukletiem, kuri parādījušies Rīgas iedzīvotāju pasta kastītēs. Visi uzrunātie saņemtos materiālus pārlapojuši, ielidinājuši miskastē, līdz ar to pie fiziskā izdevuma netiekam. Par ko tur tieši vairāk bija rakstīts? Mēs dzirdējām, ka par Ušakovu un par Ameriku un par pārējiem tur tā ļoti maz. Nu, principa laikam tā arī bija. Jā, nu cik es tur biju lasījusi? Jā, Ušakovs visu laiku tur un Amerikas abi divi. Šis ir apvienības saskaņas centrs izdotājs informatīvais buklets. Tas nav pašvaldības izdevums, tas nav nekāda veida saistīts ar Rīgas domi vai kuru citu Rīgas domi struktūru. Par privātiem līdzekļiem jebkurai partijai ir tiesības izdot to, ko viņi pat uzskata par vajadzīgu. Slavināt vienalga Ameriku, Ušakovu, Rubiku, Raivi Dzintaru, Birku, vienalga jeb kaut kas ienāk prātā. Tā problēma ir tā, ka tas tiek uzdots par Rīgas pašvaldību. Avīzi, jo no pašvaldībai ir normālos apstākļos ir jābūt savai avīzei, un tā kā mums tādas nav, tad no viņi vienkārši tā viltīgi mēģina šo nišu izmantot vienkārši savas partijas publicitātes celšanai. Bukletu tirāži ir vairāk nekā 600 tūkstoši eksemplāru, puse latviešu, puse krievu valodā. Paredzēts, ka apdrukātās lapas pasta kastītēs iekritīšot katru mēnesi. Tas ir apvienības saskaņas centrs informatīvais buklets, kas ir, ka jebkurš buklets vai jebkurš izdevums, ko publicē kāds partijas spēks, ir domāts tam, lai palīdzētu saviem atbalstītājiem vai potenciālam atbalstītājiem saņemt pēc iespējas vairāk informācijas par savu politisku spēku. Ja tur nav, tā teikt, visi partiju nosaukumu uz vāka, bet tas uzdodās vienkārši par municipalitātes avīzi, kas stāsta par to, kas jauns Rīgā, tad tā iespēja, ka tas cilvēks to lasīs, ir krietni lielāka nekā, ja tur būtu uz vāka ar sarkaniem burtiem rakstīts saskaņas centrs. Rīgas mērs sakās, ka viņa pārstāvētā partija vienmēr ir aktīvi komunicējusi ar rīdziniekiem, un šis ir papildus kanāls, kā uzrunāt galvaspilsētā dzīvojošos. Buklets izdots tikai un vienīgi par partijas, nevis pašvaldības līdzekļiem, kaut gan pilda tīri pašvaldības funkciju. Cik izmaksā tā izdošana? Rīgas galva neatklāja. Izteiktās aizdomas, ka iedzīvotājiem ar krieviskajiem uzvārdiem tiek speciāli piegādāti izdevumi tikai vienā, krievu valodā, nav izdevēju vaina. Saturs ir absolūti identisks, pilnīgi identisks, bet mums ir atsevišķi jautājumi pret izplatītājiem, ja mums ir bijuši gadiem, kad cilvēks saņemē tika latviešu valdu vai tika krievu valdu, attiecīgi otrais eksemplārs kaut kur ir pazūdis. Bet visa ideja ir tam, ka cilvēks saņem divas avīzes. Kā tautā saka, dzīvosim, redzēsim, kas tad būs lasāms nākamajos izdevumos, kādas atskaitas skatāmas un cik iecienīts buklets nākotnē būs rīdzinieku vidū. Tas cītīgi tiks lasīts, jeb uzreiz lidos miskastē. Alberts Tinkers, Ivo Veiss, bez tabu.